Mani sauc Lelda Dreimani, es esmu aktrise. Un sarunā ar Nilu Ušakovu jūs dzirdēsiet, ko viņš saka par to, ja viņu sauc par ninģu, vai tiešām mums nebūs Rail Baltica, un kā norisinās darbs Eiropas parlamentā. Kā tev ir? Vai tu bieži dzer kafiju, un ja jā, tad cik un kādu? Nē, man parasti sanāca tā, man vajag 2,5, 3 espresso no rīta, un tad attiecīgi no rīta izpildīt, un tad varbūt vēl pa dienu vēl vienu var izvilkt. Tas man garšu patīk, un tas man tā ir daļa no kaut kāda dzīves ritma. Tas ir jauki. Es par tevi zinu to, ka tu tagad darbojies Eiropas parlamentā. Bet man vēl pateica, ka tu esot tāds tā kā ninja. Nu, tas tādā labā izpratnē noteikti ir domāts, vai tu tam varētu piekrist? Man vajadzētu kādu laiku, lai pargarimotu šo salīdzinājumu. Ja. Nu, ninja, viņi tādi mītiskie tēli, viņi tādi ātri, aši, ar asu domāšanu. Manuprāt, tas ir tādi, vai ne? Nu, kā atskrien, attiecīgi kaut ko izdara, pazūd, neviens nav paspējis pamanīt. Man liekas, ninja, viņš tāds tā kā samurajs. Viņš ir tāds nosvērts, un piemēram, viņam, man liekas, tāds maģisks spējas. Man ninja, tā man izpratne, viņš pa nakti kaut ko izdara, attiecīgi uzdevumam, kuru viņam vajag izpildīt tā, lai neviens nepamanītu. Tad tu esi dienas ninja. Es strādāju pašvaldību. Jā, tu esi dienas ninja. Ja tu strādā pašvaldību un dara lietas pa nakti, un neviens tu nepamanīt, droši vien tas nav pareizākais stils. Saka, kā ir, tu bieži šitā vispār staigājies par Rīgu? Par Rīgu, ja mēs runājam par centru, es cenšos tik ar kājām pārvietoties. Jā? Jo. Vai ar velospēdu? Ar velospēdu būtu šoreiz, īpaši ziemas mēnešus, nevienmēr sanāktu, bet ne ar kājām. Ar kājām. Brīselē es pietiekoši regulāri izmantoju tos elektriskus skuterus. Es arī! Jā, tie ir pirmie pavasara vēstnesīši. Jā, bet Rīgam ne. Bet jā, es cenšos tā pārvietoties. Aha, brīvā režīmā. Forši. Kā tu, dodoties uz Eiropas parlamentu, kā tu izvēlies šīs komitejas? Vai šīs komitejas izvēlas tevi, vai kā tur tas notiek? Divi principi. Viens princips, tu centies izvēlēties komitejas, kur tu pirmkārt esi spējīgs strādāt. Piemēram. Tu pats tā kā, Jā, kas ir saistīts ar tavu pieredzi vai izglītību vai kaut kādu vismaz sapratnes līmeni. Tas ir viens. Otrais, 720 deputāti, mūsu politiskajā frakcijā 136. Attiecīgi, otrais princips, tu tiec tās komitejas, kas ir pieejamas. Kas ir pieejams? Jā, tāpēc, ka gan ir konkurence, gan ir dažreiz ļoti sīva cīņa par to, kura vieta strādās. Un tad kombinācijās tā sanāca. Man budžets ir pilnīgi loģiska izvēle ir bijusi, tāpēc, ka tas ir tīrākā veida tas, kas ir darbs pašvaldību. No vienas puses tā bija... Tātad budžeta plānošanas visas plus manā gadījumā tā ir arī mana izglītība. Es pirmo reizi dzīvē esmu sācis strādāt pēc savu diplomu. Beidzot. Tuvojoties 50 gadiem. Ļoti labi, jo tu sāki, ka žurnālists es pareizi zinu. Vai tā nav? Man bija starptautiskā ekonomika un Eiropas integrācija. Vēl viena komiteja, kur es tagad esmu sācis strādāt, ir petīciju lietu komiteja. Tas ir katrs Eiropas Savienības iedzīvotājs var uzrakstīt sūdzību Eiropas parlamentam. Eiropas parlaments to sūdzību izskata, ja tas pakrīt, ja mēs runājam par kompetencēm, un tas ir Eiropas Savienības līmenis, tad attiecīgi tas jautājums tiek virzīts tālāks. Tā ir kā sūdzību nodaļa, un es tajā komitejā strādāju par viceprezidentu. Par ko visvairāk sūdzās Eiropas Savienībā? Tāds tops. No vienas puses tas ir pietiekoši liela mērā līdzīgs ar to darbu, kur esmu veicis kādreiz strādājot pašvaldībā, ka tev ir iedzīvotāju pieņemšana, un tev cilvēks var atnākt un pasūdzēties pilnīgi par jebko, kas notiek attiecīgi pilsētā. Sākot no bedres un beidzot ar apkure, sociālām problēmām un tā tālāk pēc saraksta. Šeit, zināmā mērā, ir tas pats. No vienas puses, viena petīcija var būt jaunieti no vecais, kas prasa, lai tiktu ievests Eiropas līmeņa aizliegums tirgot enerģētiskus dzērienus jauniešiem. Lai pārtrauktu piemērs, enerģijas dzērienus. No otras puses var būt petīcija par to, lai attiecīgi vērstos pret vienas konkrētas dalībvalsts valdību par to, ka viņi esot atbildīgi par vilcienu katastrofu, kas ir notikusi tajā valstī.
tāds var būt spektrs. Nu, tā amplitūda ir tāda Jā, gradācija. un pa vidu var būt visi cilvēktiesība, patērētie tiesības, salauztais telefons, nezinu, jautājumi par to, kādiem ir jābūt lādētājiem, iPhone'iem, kaut kādas lietas, kas ir nenormāli nopietnas. Jā, Absolūti viskās. Un trešā komiteja ir transports. Tur es aizgāju strādāt tikai un vienīgais viena konkrēta jautājuma dēļ. Tas ir Rail Baltica un visi jautājumi, kas ar to ir saistīti. Rail Baltica. Kas tur notiek? Tur nenotiks nekas. Diemžēl tas ir mana izpratne, sausais atlikums. Mums paliks šitie te pāli. Mums paliks viss tas, kas tur tagad ir sataisīts? Bet tas, kas nav pilnībā sataisīts, tā būs precīzi. Jā? Tur kaut kāds nepabeigtais stacijas, kaut kāds karkas viena vieta. Jo tu zini, gar krastmalu mums tur ir kaut kāds tilts, kurš kaut kur iet, un tad viņš kaut kur beidzās. Un nekur viņš nebeidzās. Tā arī būs, jā. Tā arī būs. Jo no Eiropas Savienības dabūt papildus finansējumu, ņemot vērā to fantastisku sadardzinājumu, kas ir noticis, tas vienkārši ir Mission Impossible. Tā nebūs, un neviens tādu naudu nedos, un tas arī ir pareizi, tāpēc, ka kāda sakara dot naudu lietām, kas ir absolūti nevajadzīgas. Nu, ja mūsē paspēja saprojektēt starptautisko mēroga stacijas pie katra, piedod man lūdzu, krūma pa ceļam no Igaunijas līdz Lietuvas robežai, ko mēs varam gaidīt? Latvijas šīs naudas nebūs nekad. Un līdz ar to, ko es saprotu patreiz, es esmu ticis arī ar Briškanu kungu, ar ministru, sausais atlikums, ka patreiz ir nauda un vairāk naudas nebūs, lai uzbūvētu 40 km kaut kur pie Lietuvas robežas. Nu, tad mums būs tas kaut kāds. Mums būs mēs kaut kāds tāds kaut kāds, jā, tā varēsim turistiem radīt, ka šeit mums ir ātrā trase, un pie krūma līdz tam attiecīgi žoga. Un pie Lietuvas robežas kaut kur apakšā? Kaut kur tur, jā. Un ar vecam sliedam attiecīgi, ar platam, ar to veco paraugumu. Iespējams savienos centrālu stāciju ar lidostu, tāpēc, ka vajadzēs attaisnot tos divus jaunus būvniecības projektus ar jaunām stācijām, kas no vienas puses ir labāk nekā nekas, no otras puses tas ir absolūti stulbi, tāpēc, ka ja mēs vienkārši izlemtu savienot stāciju ar lidostu ar tramvaju līniju, būtu un pa kartu letāk un arī ātrāk, godīgi sakot. Bet, nu jā, tas, protams, viss ir ļoti bedīgi. Ok, un tad tā pilnīgi godīgi, kā tad uz mums skatās Eiropā par šo jautājumu? Nevajag uztraukties. Mēs neesam vienīgi ar tādiem lieliem projektiem, kas paspēja kaut kur pa vidu izgāzties. Ir piemēri ar, es nemaldos, tas bija ar Spāniju, kur viņi būvējuši tuneļus dzelzceļam, un pēc tam viņi sapratuši, ka tuneļi bija mazliet šaurāk nekā vilcieni, ko viņi ir nopirkuši. Līdz ar to tādas glupības mēdz notikt. Jā, regulāri. Es neteiktu, paldies Dievam, ka regulāri, citādi, ka Eiropas Savienība jau sabruktu, bet dienvidos, dienvidu dalībvalsts mēdz būt tādi pārsteigumi, un attiecīgi pie mums, to, ko mēs tagad redzam. Tātad verdikts ir tāds, un izskatās, ka tā tas arī būs. Var mēģināt piesaistīt līdzekļus no citiem fondiem, no citiem avotiem, mēģināt privātus, bet ir jāsaprot pirmkārt, cik liels ir sadardzinājums. Vai tas sadardzinājums bija pamatots, vai tā ir izmest naudu. Jo tu nevari piesaistīt līdzekļus, lai uzbūvētu starptautisku mērogu staciju kaut kur laukos. Visdrīzāk tā nenotiks. Igaunija patreiz plāno koncentrēties uz tā, ka viņi savienos Tallinu ar Pernavu, ar šo, tas būs viņu pirmais posms. Viņiem tas jau ir pietiekoši liela mēra izdevīgi, tāpēc, ka viņi galvaspilsētu savienos ar galveno kurortu, ar pavisam citu laiku, ko jāpavad ceļa, tas ir cits jau, tas ir izraviens priekš Pernavas, tas ir svarīgi. Un tad viņi mierīgi gaidīs, kad tas caurums melnēs mūsu teritorijā, Latvijā kaut kādā veidā tiks sabūvēts, un tad būvēs tālāk. Ja būs kur būvēt, ja būs kur savienot. Lietuvā attiecīgi viņi vilks no Viļņas līdz, cik sapratu, uz Polijas pusi. Viņiem būs savienojums ar Eiropu. Un tad viņi arī gaidīs, kad mūsu teritorijā kaut kas parādīsies, lai savienotos. Vai nesavienotas, ja nebūs ar ko. Kam jāparādās mūsu teritorijā? Respektīvi, kur mēs varētu viņiem pieslēgties klāt? Mūsu teritorijā pirmam kārtam vajadzētu dabūt finansējumu un iespējas uzbūvēt vairāk nekā 40 km, par ko patreiz runā tas gabaliņš pie Lietuvas attiecīgi robežas. Tāpēc, ka pa 40 km būs mazliet pa īsu. Skaidrs ir tas, ka jādomā ir kaut kāds rīcības plāns, ja mēs tiešām gribam iekļauties šajā Rail Baltica sistēmā, jo es domāju, ka tas būtu absolūti muļķīgi neiekļauties. Neiekļauties ir stulbi,
Rail Baltica, kas ir uzbūvēts ar Rīgu, kas nav pieslēgta Rail Baltica, tas ir ne tikai traģiski, tas jau ir noziegums, tāpēc, ka tas nav, tad šajā gadījumā mēs neesam pa nulli, mēs esam minusos, tāpēc, ka Rīga šajā gadījumā oficiāli tiek pasludināta par laukiem, tāpēc, ka ja lielāka pilsēta reģiona nav iekļauta šajā līnijā, tas, tā ir attiecīgi izziņa, ka mēs esam lauki. Bet klausies, Nila, bet tad ko darīt? Kā tu varētu palīdzēt, esot Eiropas parlamentā? Es domāju, ka šajā konkrētajā stāstā viss ir beidzies. Eiropa šo naudu nedos, un mums vienkārši ir jāakceptē šis fakts, ka mēs esam ar baigo kaunu esam izgāzušies. Diemžēl. Un tad, attiecīgi, kad parādīsies pēc 10, 15, 20 gadiem iespēja atgriezt, tad mēs šo projektu varbūt pavilksim. Un vēl tu darbojies tādā kā Balkānu valstu sadraudzības komitejā ar Eiropas Savienību, kā Armēniju, Azerbaidžānu un Gruziju. Jā, Dienvidkaukāza tas saucas. Jā, Dienvidkaukāza, jā. Un attiecīgi esmu vadītājs delegācijai starp Eiropas parlamentu un 3 Dienvidkaukāzu parlamentiem, proti Armēnija, Azerbaidžāna, Grūzija. Jā. Par tām Dienvidkaukāzu valstīm, kas tur notiek? Ko tu tur dari un kādu labumu, teiksim, tas varētu nest mums Latvijai? Kopumā, ja tu strādā Eiropas parlamentu, tev ir jāsaprot, ka tu esi ievēlēts, lai strādātu pirmkārt Eiropas Savienības labu. Tas ir pēc analoģijas, ja tu esi ievēlēts no Rēzeknes, un tu strādā Saeimam, tu, protams, esi no Rēzeknes. Bet tu strādā Saeimā, lai risinātu Latvijas mēroga problēmas. Dažreiz tev ir iespēja un tev ir pienākums atrisināt kaut kādu vienu lokālu konkrētu problēmu, kas ir saistīts ar tavu iecirkni, no kurienes tu esi ievēlēts, un tu centies to izdarīt. Attiecīgi Eiropas parlamentu tu arī pirmām kārtām strādā Eiropas Savienības kopuma laba, tāpēc, ka ja Eiropas Savienībai lietas attīstās pozitīvi, tas arī nozīmē, ka Latvija kā atvasinājums, tas dod kaut kāds labums. Un atgriežoties pie jautājuma tāva par delegācijām, Eiropas Savienība kopumā ir svarīgas attiecības ar kaimiņu valstīm. Katrs ņem strādāt parlamentu atbildību par kaut kādu jomu. Manā gadījumā tā ir Dienvidkaukāza, tas saistās ar to, ka es strādāju pašvaldībā. Mums bija attiecības sadalīts, ko mēs veidojam tieši ar Armēniju, ar Azerbaidžānu. Es esmu strādājis ar Erivānas mēru, mums bija visādi kontakti un projekti. Iepriekšējā dzīve strādājot līdz ar to, tas bija diezgan loģiski, ka man uzticēja šo jomu un tad es šo delegāciju vādu. Šīs 3 valsts ārkārtīgi atšķirīgas. Grūzija, kā mēs redzam, notiek masveida protesti, tāpēc, ka cilvēki uzskata, ka vēlēšanas bija nozagts, cilvēki vairākums tā izskatās, mums gribētu ticēt, lai Grūzija pievienots Eiropas Savienībai, esoša valdība ir pret to, tur ir smagi. Azerbaidžāna nekādi protesti nenotiek, viņiem ir ļoti no vienas puses stabila konstrukcija ar esošo valdību, tāpēc, ka viņiem ir nafta, viņiem ir pietiekoši nedemokratisks režīms, kas stabili turas, un tādā veidā viņi attīstās. Armēnija tikko ir zaudējusi karu pret Azerbaidžānu. Attiecīgi Azerbaidžānā ir atgriezusi teritorijas šitā Kalnu Karabahu. Un viņi ir vienīgie, kas grib iestāties Eiropas Savienībām. Viņi ir tikko nobalsojuši par to, ka viņi turpina sarunas un mēģinās iestāties. Un mans uzdevums šajā gadījumā, ja mēs runājam konkrēti par Armēniju, ja ir iespējams palīdzēt viņiem tuvoties Eiropas Savienību, to darīt. Lieliski. Nu labi, Klau, mēs te tā smuki esam atstaigājuši jau līdz Vērmanas dārzam, jau diezgan daudz ko esam izrunājuši, bet varētu runāt un runāt. Bet tagad noslēdzot viens galvenais jautājums, ko man cilvēcīgi vienmēr ir gribējies pajautāt, kā tev šķiet un ko mēs varētu darīt, lai mēs varētu mazināt to plaisu, kas ir izveidojusies starp latviešiem un krievulodīgiem. Kā mēs to varam mazināt? Kā? Pirmām kārtām, man liekas, īpaši, ja tu skaties no malas, ja tu vari atļauties uz vienu mirklī, teiksim, tā attālināties un paskatīties, tā plaisa, par kuru mēs runājam, viņa pēc būtības praktiski neeksistē, viņa ir minimāla. Ja mēs paņemsim visu to, kas notiek ārpus Latvijas, konfliktus, problēmas, Eiropa, citur, tas, kas mums ir starp latviešiem un nelatviešiem, tas ir, tas praktiski nekas. Jā, mums ir ārkārtīgi smaga traģiska vēsture, mums ir viss tas backgrounds, bet pēc būtības, ja tu paņemsi video latvietu un video nelatvieta, atšķirības ir jāmeklē.
Un, ja mēs sāksim ar to, tas būs baigais solis uz priekšu. Otrais, tīri praktiski, vienkārši ir jādzīvo ar domu, ka visi cilvēki ir vienādi no vienas puses, ka mums to atšķirību nav. Mums ir ģimene. Mēs izvēlējāmies to konstrukciju, piemēram. Sieva ar bērnu runā tikai latviski, es ar Siku runāju tikai krieviski. Rezultātā viņam abas valodas ir absolūti vienāds, tāpēc, ka tas dabiski ceļi ir sanācis. Problēma bija, piemēram, ar to, ka man vajadzēja viņu pārliecināt, ka viņam vajadzēja iemācīties otru alfabētu. Neviens normāls bērns negrib mācīties otru alfabētu, tāpēc, ka priekš kam. Viņam vajadzēja to krievu alfabētu iemācīties, viņš negribēs, viņam piedāvāja sākumā paņemt grāmatas, viņš ir atteicies, es viņam piedāvāju aplikācijas, viņš pateica, ka tas nav tās. Rezultātā viņš man krievu burtus iemācījās no YouTube search bar. Bet tas viss notiek kaut kāda absolūti loģiska, dabiska ceļa, un viss. Mēs mājās, mums nav, piemēram, noteikumu, kura brīdi, kura valoda mēs savā starpā runājam. Tas ir atkarīgi no konteksta, ja paralēli fonā skan Latvijas ziņas panorāma. Ja? Un tad visdrīzāk tu arī turpinās runāt latviski. Ja tev paralēli fonā stāv kaut kāds seriāls krievu valoda, tad tu arī komentēsi to krieviski. Un ja tādā veidā mēs dzīvosim, tad arī viss būs labi. Bet paralēli mums sanās tā, ka tur Brisele ir iespēja, ka viņš apmeklē skolu, kur ir reizes diena, 5 reizes nedēļa ir latviešu valoda un literatūra ar mājas darbiem, ar vispārēju. Ar to, attiecīgi, viņš ļoti kvalitatīvi, viss, kas saistīts ar pareizrakstību, vispārēju zināšanām, tas, tādā veidā tas sistēma strādā. To, ka dabiska ceļam. Bet tad tagad tas noslēdzošais jautājums, noslēdzošais. Tad dzīvojot tādā influenceru viedokļu līderu sabiedrībā, kā teiksim, es kā tāds viedokļa līderis varētu palīdzēt Eiropas parlamentam? No vienas puses ārkārtīgi svarīgi vienkārši stāstīt cilvēkiem, saprotamā, dažreiz vienkāršotā forma. Ja tā ir nepieciešams, īpaši, ja mēs runājam par Eiropas parlamentu, tur vienkāršot formā ir vienīgais veids, kā par to var runāt, ka tam arī ir nozīme, ka tas arī ir svarīgi. Ārkārtīgi būtiski, manuprāt, vēl cīnīties par tiem mītiem, kas patreiz tiek regulāri atkārtoti, ka Eiropas Savienība ir visu mūsu problēmu celonis. Tas bieži vien tiek atkārtots, un tas man atgādina, piemēram, tu brauc ar mašīnu, varbūt tev tā mašīna nepatīk, varbūt tev krasa nepatīk, varbūt šī mašīna varētu būt, ekoloģiskāk, vai tur, sedekļi varētu būt mīkstāk. Bet to, ko tu piedāvā, man nepatīk krasa, labi, tad mēs vienkārši iesim tālāk ar kājām. Tas ir tā, pēc analoģijas, ko piedāvā cilvēki, kam patīk vienkārši lēmumi. Viņi saka, jā, tur Strasbūrā ir stulbi, Brisele nav tās, ko mēs gribētu, regulējums dažreiz ir attiecīgi, kaut kā mēs to nevaram saprast, tad stājamies ārā. Un es pret to tagad, nākamais gados, tiešām vajadzētu, ja ne cīnīties, tad vismaz censties cilvēkiem skaidrot, šī būs liela problēma. Eiropas Savienība nav ideāla. Maigi izsakoties. Visas pārējās alternatīvas, kas tiek piedāvāts, ir dramatiskas. Līdz ar to vajag turēties pie tā, kas ir. Labi, Nīl. Tad es kā samurajam, nindzam vēlu tev mierīgu prātu, kā ūdens, un lai tavi labie darbi ir ātri kā vējš. Es tieši tā arī rīkošos. Paldies tev! Paldies!